profesora Inga Pērkona, kuras ir šī grāmatas idejas autore un apjomīgākās teksta daļas autora. Autora kolektīvu Suzane Balčus, Agnes Surkova, Beāta Vītola, Kristīna Matīsa un arī kaut kādā mērā Marta. Jāsaka, šo grāmatu jau iepazinos vakar vakarā, un tā izceļas ne tikai ar labas mantas patīkamo svaru, bet arī ar ārkārtīgi apjomīgu pētījumu, kāds nav bijis 20 gadus pilnīgi noteikti, un aptver visu aktieru kino 90 gadus vēsturi. Bet tam ir arī īpašas sadaļas, kas līdz šim nav pētītas. Tā ir kino repertoārs Padomju Latvijā. Tas ir arī milzīga apjomīga filmografija un arī tehnoloģiska terminu vārdnīca piecās valodās. Un par grāmatu vairāk došu vārtus grāmatas izdevējiem Jānim Ulgam un tās autoriem. Taču gribu pateikt vēlreiz milzīgu paldies. Tas ir liels notikums. Paldies Agnesei Zeltiņai un Kino muzejam. Pirms es dodu vārdu pārējiem, es gribu teikt, ka šis brīdis ir tas, ko tiešām var saukt par laimes sajūtu gan man kā izdevējam un mansardam, kā apgādam, gan man personīgi, jo lēmīgā kārtā gan izdodot žurnālu Kinorakstus, gan arī strādājot pie šīs grāmatas, mums ir izdevies sapulcēties tiem, cilvēkiem, kam latviešu kino ir ārkārtīgi mīļš un tuvs, un var tikai teikt, ka grāmata tāda, kāda viņa ir, un tik apjomīga. Es domāju, ka bija nepieciešama ļoti ilgi, ļoti sen, un mēs varam būt priecīgi un pateicīgi, ka beidzot mums tāda ir, gan ar filmografiju, gan ar kino terminu vārdnīca, domāju, ka autoru kolektīvs un redaktoru stāstīs. Vēl vairāk, bet dažas tiešām tādas kuriozitātes, kaut vai terminu vārnīca sakarā, kuru aizsāk leģendārs Mitas Virbuļa citāts no 1972. Gada kino darbinieku kongresa par to, ka tad beidzot mums būs kino terminu vārnīca, tad 2011. Mēs to beidzot esam sagaidījuši, un tāds varētu minēt daudzus piemērus. Labi, es domāju, es došu vārdu Kristīnei un Martai Matīsām. Runā. Es tikai ātri dažas vārdus, jo, ja mums sāks ir skandāls, mums būs jāskrien prom. Bet mēs te esam abas divas, jo mēs ar Martu esam abas kopā strādājušas pie šīs grāmatas kā redaktores, rediģējušas gan, kad Martas vēl nebija šajā pasaulē, gan, kad viņa jau ir. Bet es vairāk, ne tik daudz par privāto, bet par to, ka es esmu tiešām, kā Jānis teica, es esmu arī ļoti lepna un tiešām pagodināta, ka šī grāmata, ka Inga piekrita to izdot grāmatu sērijā Kino rakstu bibliotēka, jo tas mūsu gan žurnālām ir liels gods, gan šai grāmatu sērijai, kura pamazām uzņem apgriezienus, un es ļoti ceru, ka mēs turpināsim arī ar nopietniem darbiem. Nākamā grāmata šajā sērijā būs Herca Franka grāmatu Sliekšņa atskaties, kas būs rudenī kopā ar izstādi Kino muzejā. Bet šis Latvijas aktieru kino vēsturi, un tas ir tik nopietnas pasākums, ka vairāk nekā 20 gadus tāda nav bijis, un tā iepriekšējā bija ļoti ierobežota gan laikā, gan ideoloģiski, ko jau nosaukums liecina Latvijas padomu Latvijas kinomāksla. Tad šeit ir daudz nopietnāks, lielāks, nu, grāmatas chronoloģija beidzas burtiski, varētu teikt, aizvakar, nu, kad 2010. Gadā, kad pieņēma filmu likumu. Tā kā tā ir arī svaiga informācija, un tā kā man jau sāk knukstēt, es dodu vārdu tā. Paldies, paldies Kristīnai par milzīgo darbu, un īpaši es arī gribu pateikties izdevējam Jānim Ogam, apgādam mansāds, jo jāsaka, ka tiešām tas ir pilnībā mansāda, nu tāds, es nezinu, ziedošanās darbs, jo būtībā atbalsts no valsts bijis ir
bijis, bet ļoti minimāls. Un es domāju, ka tas ir, nu, tā ir tāda varonība mūsdienās izdot šādu apjomu grāmatu. Un arī, protams, tas bija ļoti milzīgs darbs tieši tādā faktogrāfisko materiālu skaidrošanā un kļūdu labošanā, tādā, kas jau varbūt agrāk ir kino vēsturē bijušas. Mēs šodien daudz gari nerunāsim, bet man būtībā tikai pašā jau pēdējā brīdī, jau kad grāmatas nu, gatavība jau bija pavisam tuvu, pēkšņi es sapratu, ka manas līdzautores reprezentē trīs paaudzes no Kultūras akadēmijas audiovizuālās mākslas studiju programmām, un tas nav tā speciāli domāts, bet ir iznācis nejauši, bet ļoti jauki, manuprāt, un tas rāda, ka būtībā jau ir trīs jaunas paaudzes, kuras varētu tālāk nodoties kino pētniecībai, un tātad no šeit arī ir tas sākums, es ceru, ka tikai sākums, nevis beigas, un kā tālāk sakos jauna pētījuma gan šīm meitenēm, gan arī citām meitenēm un dažiem puišiem, kas arī pie mums ir mācījušies. Un tāpēc es tagad vispirms gribu dot vārdu autoriem, un iznāk pēc studiju programmas vecākā ir Zane Balčas, kura grāmatā ir rakstījusi par mūsu kino jaunāko periodu un arī tādu ļoti specifisku un interesantu tēmu, kā ceļojošais kino padomu Latvijā, kas ir nu arī tāds pilnīgi novatorisks pētījums. Paldies. Man arī šķiet, ka šis ir ļoti liels notikums, nu, arī skatoties no tāda viedokļa, ka beidzot tiem, kuri studēs kaut vai Kultūras akadēmijā Latviešu kino vēsturi, būs grāmata, ko izmantot kā mācību materiālu, jo tas, ar ko nācās izlīdzēties mums, bija, protams, lekcija pieraksti un varbūt tālāk preses materiālu, protams, ar tādu izcijāšanas metodu, lasot arī padomu Latvijas kino mākslu. Tā kā es ceru, ka šis tiešām ir tikai sākums, un ka būs tuvākajos gados tiks turpināti gan pētījumi par latviešu aktieru kino vēsturi, gan arī, kas pagaidā mums arī trūkst, un kas būtu arī ļoti nepieciešams, būtu līdzvērtīgs darbs par latviešu dokumentālo kino. Tātad otro paaudzi pārstāv Agnes Surko, kura ir grāmatai sagatavojusi arī, nu tā būtībā pirmo reizi ir pētījums par tehnoloģijām, kā tās ir ienākušas Latvijā un kādu iespaidu atstājušas uz latviešu kino. Un arī tātad tieši nu, viņai tas lielākais darbs tieši tika ieguldīts kino vārnīcas sagatavošanā. Jā, man ir ļoti liels prieks, ka ir izdevies sastādīt kino terminu vārnīcu, kas tiek gaidīta kopš 72. Gada. Un vēl es gribētu pateikt ļoti lielu paldies tiem kino speciālistiem, kas man stāstīja par kino tehnoloģijām, kas ir ļoti specifiska lieta, un paldies, ka viņi nenopijās paskaidrot man lietas, ko es patiešām nesapratu un nekur citur nevarēju atrast. Tā kā, liels paldies! No trešā jaunākā paaudze, šobrīd ir ceturtais kurs jau mācās, jā, bet tātad no trešā audiovizuālās kultūras kursa mūsu autoru vidū ir Beāta Vītola, kura pētīja kino repertuāru padomu laikā, un tas bija ļoti svarīgi, lai cilvēki šodien saprastu, uz kādu fonu latviešu kino tika skatīts, un ka būtībā tas fons nemaz nav tik nabadzīgs, kā mēs dažkārt domājam tagad atskatoties uz padomi gadiem, un arī, nu, protams, visas arī tās specifiskās padomiskās lietas. Nu jā, es ļoti pagodināta, ka man bija iespēja rakstīt noteikti šajā grāmatā, un var piekrist Zanē, ka es ļoti ceru, ka šī grāmata būs noderīga nākošajiem studentiem, un jā, visiem kino interesantiem. Ceru, ka jums būs interesanti klasīt. Tad ir pienācis paldies laiks.
grāmatai. Grāmatai bija gan atbalstītāji, gan konsultanti. Tāda varētu teikt, ka īstenībā konsultantu bija ārkārtīgi daudz, un vismaz filmografijas sagatavošanā mēs esam iesaistījuši visplašāko Latvijas kinematogrāfijas savienību. Tas ir tas, ko man vēl gribētos pirmkārt pateikties visiem klātesošiem, kas arī ir piedalījušies. Un vēl arī teikt, ka tas bija pat tāds īpašs šīs grāmatas sagatavošanas daļa, pat zināmā mērā tāds rituāls, jo visas iepriekšējās filmografijas, kādas ir bijušas, publicētas, bija tipiski padomu laikam cilvēkiem minot tikai priekšvārdus. Un tad varētu teikt, ka gandrīz vai varbūt laika ziņā, varbūt pat lielākā tāda darba daļa tika veltīta tam, lai šos priekšvārdus, lai tā tad atdot tos vārdus. Ja, tā kā tas tiešām bija tāds rituāls, 100% tas neizdevās, bet jāsaka, ka 95% vārdu mums izdevās atšifrēt, un tagad mums ir europeiska filmografija ar vārdiem. Un tas tiešām pateicoties jums visiem un arī tiem, kas šeit nav klāt. Paldies! Jā, un tad mēs saucam, jā, tātad vispār grāmatas, tāda varbūt mēs arī nekad nebūtu uz to tā saņēmušies, ir jau vairāki projekti bijuši, bet kas ir tā izčākstējuši laika gaitā, bet vispār nopietnas darbs pie grāmatas sākās pēc ko es nekad nevaru pareizi pateikt, bet tātad pēc Literatūras, folkloras un mākslas institūta iniciatīvas. Un arī, pateicoties šī institūta atbalstam, mēs arī varējām piedalīties Eiropas konkursos un arī saņemt finansiālu atbalstu. Un tāpēc pirmais paldies un grāmatiņa Benediktam Kalniņšam. Paldies! Konsultants ir profesors Raimonds Briedis, kur mēs gan cerējām, ka viņš būs arī autora vidū, bet beigās tātad viņš mums plaši konsultē, jo jāsaka, ka kino ir cieši saistīts ar literatūru, un tas, kas šeit ir grāmatā redzams, šīs saites, tas pateicoties Raimondam. Vēl tātad ļoti daudz īpaši vārtnīcas sagatavošanā palīdzēja Kins Bērziņš, kino operators. Aicinām arī viņu. Man vārkais kādu pieču neaizmirs. Tātad no tātad oficiālajiem konsultantiem. Arī pie kino vārdnīcas sagatavošanas un arī plašākā konsultācijā mums ļoti palīdzēja režisors Jānis Putniņš. Paldies! Īpašs ieguldījums, protams, ir kino muzejām, kurā ir lielākā tāda sakārtot materiāla daļa par Latvijas kino vēsturi, un bez Laimas Mincenovas mēs arī nekur tālu nebūtu tikuši. Paldies! Un kino muzeja vadītājai Agnesei Zeltiņai, kā gan tiešai atbalstītājai, gan arī kā šīs organizācijas darba vadītājai. Un tātad pēdējais no oficiālajiem konsultantiem mums šeit minēts ir Agris Erdovičs, kurš arī ir daudz gadus pētījis Latvijas kino vēsturi un kura palīdzība šīs grāmatas tapšanā tiešām bija. Thank you.
privāta attiecības ar tiem cilvēkiem, jo katram no mums vēl bija īpaši konsultanti pie saviem tekstiem vai pie noteiktiem laiku periodiem. Jā, tagad oficiāli paldies Valsts kultūra kapitāla fondam, Rīgas domei, lūdzu gan jūs klausi. Un autors saņēma atbalstu Islandes, Luksemburgas un Norvēģijas finanšu instrumenta ietvaros. Paldies arī viņiem. Jā, un man šķiet, ka tas ir arī viss par paldies. Un tagad vārds Ingai par Kaugrišu. Tad mēs lasīsim grāmatu priekšā. Bet nebūs tik briesmīgi, ka visu grāmatu, bet pavisam daži izvilkumi par, kas ir saistība ar filmu Kaugurieši, tātad no, tiešām no šī grāmatas teksta, bet mazliet tādā sabīdītā veidā kopā, un arī mazliet, varbūt jums būs interesanti, mazliet raksturojot situāciju, kāda bija tieši pirms 70 gadiem, tātad 41. Gadā, nu mazliet sākot ar 40. Gada, decembri, ja, tātad, un tad mēs nonāksim pie filmas Kaugurieši. Inga, bet nevarat individuālā apsveicēt, ja būtu ziedrīt? Nu, vienam individuālam, kas ir Jānis Streičs, to mēs varam noteikt. Uzlik, lai noņem. Cepuri nostīvs, viņā dāma. Mēs ar Rolandu te parunājam, Rikards Piks, ka tas unikāls, tas vienreizīgs. Nekas tam līdzīgs ar 25 gadiem nebija. Paldies jums! Paldies! Es izmantoju, vēl mēs laikam aizmirsām pateikt, bet pēc filmas Kaugurieši mēs jūs visus gaidām, tātad tepat balkona foajē uz vīna glāzi, tā kā tad mēs vēl varēsim arī parunāt un tā. Labi, tātad par 40. 41.